Šādi vēl pirms vairākām nedēļām izskatījās privāta īpašuma aizkrauklē Lāčplēša ielā 14. Apsekošanas laikā secināts, ka lielākā daļa būves ir sagruvusi un nonākusi tādā tehniskā stāvoklī, kas apdraud cilvēkus. Ņemot vērā, ka ēka atrodas blīvi apdzīvotā vietā, netālu atrodas gan izglītības iestāde, gan daudzdzīvokļu mājas, pastāvēja risks, ka teritorijā kāds varētu iekļūt un gūt traumas. Tādēļ aizkrauklis novada vietvara pieņēma lēmumu par būves piespiedu nojaukšanu, kas šobrīd arī notiek. Pirms tam gan vairāku gadu garumā bijuši mēģinājumi panākt, lai teritoriju sakārto pats īpašnieks. Ņemot vērā to, ka tas bija īpašnieks, kurš ir Ķīnas pilsonis, tas process bija tāds diezgan sarežģīts. Mēs viņu informējām par šo te būvvaldes pieņemto lēmumu, ar ko arī lūdzām viņam šos te noteikumus izpildīt. Diemžēl paredzamajā termiņā šie darbība nekāda netika veikta, un līdz ar to mēs pieņemām lēmumu, ka ēka ir jānojauc un tika uzsākt šis te grausta nojaukšanas process. Darbu kopējās izmaksas ir 24 tūkstoši eiro. Vietvarā uzsver, ka demontāžas izdevumi tiks piedzīti no īpašnieka. Nojaukšanu veic SIA Norfa. Darbu laikā radušies būgruži tiek sašķiroti pēc materiāla. Metāls atsevišķi, koks atsevišķi, betons un ķieģeļi atsevišķi. Betons ķieģeļus mēs ņemam, pārstrādājam ar pārstrādes mašīnu, drupināšanas iekārtu, kurus materiālus pēc tam jau var izmantot otrreizēji izmantošanai. Izmantot var pagaidu ceļus veidot, var grunts līmeņa pacelšanai, teiksim, izmantot. Nu, daudz dažādi. Plus mīnus varētu būt skat 1500 kubikmetri. Ir pārstrādā jau iegūtie materiāls iegūtais. Pēc darbu beigām teritorija tiks labi iekārtota, iesējot zālāju, bet nākotnē, ja zeme nonāks pašvaldības valdījumā, tad plānots rīkot izsoli un piesaistīt investorus, kuri būtu gatavi ieguldīt līdzekļus infrastruktūras attīstībā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.